Re, viss ēters ir te! Šis putns sauc zaļā vāna, lai gan nav ne vārna, ne zaļš. Tas ir zils putns, kam vienīgā līdzība ar vānu, un ļoti attāla līdzība ir nesevišķi skaistā balss. Retūna saudzējuma putnu zaļo vānu ieraudzīt ir laime, jo to redz retais. Ornitologam Viesturam Ķerus tas ir izdevies, un tagad tapusi grāmata bērniem – Korras pasaules. Aizraujošajā dabas tēlojumā palīdz iejusties mākslinieces putnu mīļotājas Viviannas Marijas Stanislauskas akvareļi. Mans darbs bija būt tam piekasīgiem kritiķiem, jo tā vispār ir drosmīga uzņemšanās, ko Viviana ir uzņēmusies zīmēt putnus ornitologu grāmatai, kur tu zini, kājas nav tādas. Sapludinot rakstniecību un biologu zināšanas ar emocionālu sižetu un patiesiem faktiem, ornitologam Viesturam Ķerus izdodas radīt dzīves un ticamas ainas par pasaules vietām, kuras Korra kā gājputns pārlido. Tas nebija vienkārši atrast kaut kādu vidusceļu starp zinātni un lasām grāmatu, tāpēc, ka es mēģināju iejusties zaļās vārnas pasaulē. Tad tu saproti, ka putnam tā dzīve jau patiesībā no mūsu perspektīvas ir samērā drūma. Tu dzīvo pasaulē, kur liela daļa pasaules tev ir vienaldzīga, bet tā daļa, par ko ir vērts domāt, tā vai grib tevi nogalināt, vai ir tevi konkurenti. Es atceros no bērnības, man pašam patīk ceļojumi grāmatās, ka tu var skatīties kartē, kur tie ceļotāji ir tajā brīdī. Un kas man liekas lieliska doma, kas man pirmajā brīdī mazliet pārsteidz ieraugot to kartu, jo man likās kaut kas redzēts, bet nevar saprast kas, tas, ka tā karta ir sagriezta uz sāniem. Mēs parasti skatītos šādi, ka Latvija ir šeit un Āfrika ir te. Tas mūsu ierastais iemeļdienvidu virziens. Bet ņemot vērā to, ka stāsts ir no putna perspektīvas, tad, protams, putnam nav saistoši tas, kur mēs cilvēki zīmējam ziemeļus un dienvidus. Zaļās vārnas košumu kopā ar citām ilustrācijām var aplūkot izstādē Atvērto vāku dienu. Tur redzamas izdevniecības liels un mas 18 gados izdotās grāmatas. 18 gadniece ir arī galerija izstaba. Tie darbi kopumā arī parāda kaut kādā ziņā liela un maza dvēseli, kura ir, mēs varam deklarēt, protams, un to mēs arī darām, ka mūsu mērķis vienmēr ir bijis jau no tā brīža, kad mēs nodibinājām izdevniecību, attīstīt to Gaumes teritoriju, labās Gaumes teritoriju, atsakoties no grāmatām, kuras varbūt lieto banāls klišejas mākslā. Šeit, paskatoties uz to kopumu, var redzēt, vai un kā tas mums ir izdevies. Izstāde Atvērto vāku diena būs atvērta līdz pat decembra nogalē. Ilze Drenga, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.